Re, viss ēters ir te! Arī Daugavpilī tiek plānots koncerts atbalsta paušanai Ukrainai. Neilgi pēc koncerta pie kongresnam Rīgā līdzīgi pasākumu rīkot arī Daugavpilī ierosināja mūziķis Ralfs Eilands. Pilsētas vadība atbildēja, mēs jau tādu plānojam paši. Aizvadītajā sestdienā roks pret okupāciju pieskandināja Cēsu pils parku. Tikmēr līdzīgu koncertu, kāds jau visi pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, notika Rīgā. Tā organizators Ralfs Eilands bija gatavs mēģināt atkārtot arī otrajā lielākajā Latvijas pilsētā – Daugavpilī. Tāpat kā Rīgā, viņš sākumā vērsās pie pašvaldības. Atnāca atbildi, kā viņi paši plāno šādu koncertu, netika vērienīgu kā mūsējo. Bet ko līdz būs skaidrība par datumiem un visu pārējo, tā viņi ar mani sazināsies un arī priecāsies par iesaisti. Pagaidām ar mani vēl neviens sazinājies nav. Daugavpils kultūras pārvaldē RTV apstiprina, ka plānošanas darbi turpinās. Tikokā noteikts arī pasākuma datums – 3. aprīlis. Ir uzrunāti mākslinieki Latvijas mērogā, ir uzrunāti Latgales mākslinieki, ir uzrunāti mūsu pašu lielie kolektīvi, kas ir gan simfoniskais orķestris, gan profesionālais pūšamu instrumentu orķestris un koris Daugava. Tāpēc, nu, es nezinu, vai šeit ir kāds nosodījums Daugavpilī, ka Daugavpils kaut ko klusē vai kaut kā ne tā komunicē. Nu, es domāju, ka šeit nav pamata tā domāt. Rīgu mēs izdarījām 24 stundās, es ceru, ka ilgāk vairs Daugavpils nevilks. Un es nešaubos arī, ka mērs Elksniņš nekautrēsies no skatuves nosaukt īsto agresoru Putinu īstajā vārdā. Par pasākuma norises vietu izvēlēta kultūras pils. Ieteicām, ka varbūt labāk to sarīkot, kad paliks mazliet siltāks, un sarīkot to ārā. Un es domāju, ka pilsētas dome ļoti baidās no šāda pasākuma, jo gan jau atkal būs vēlēšanas, un to viņiem pieminēs, un tas ir viņu elektorāts. Un es domāju, ka visdrīzāk būs šāda problēma. Otra problēma būtu tāda, ka varbūt baidās no kādiem konfliktiem. Tikmēr sociālo zinātņu pasniedzējs Daugavpils universitātē vietējās sabiedrības vērotājs Dimitrijs Oļhnovičs RTV atgādina, ka Daugavpils jau vēsturiski ir bijusi ne tik ļoti krieviska, kā drīzāk multikulturāla pilsēta. Viņa prāt, atsevišķos mikrorajonos Rīgā dzīvojošie ir radikālāk noskaņoti nekā vidējais daugavpilietis. Tagad ir labs laiks, un ierobežo cilvēku telpa, ja viņi vēlas paust savu pilsonisku pozīciju, kas sakrit ar Latvijas lielākās daļas, Latvijas sabiedrības pilsonisku pozīciju un valdības nostāju, manuprāt, tas ir visai nekorekti. Jāpiebilst vēl arī tas, ka Daugavpils ir palikusi viena no retajām pašvaldībām, pie kuras dome sēkas, jo projām nav izkārts Ukrainas karoks. Dinija Ļemļanova, Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.